sprinta distance 4 dienas Barcelonā. Nu, vispār jau ar to arī gandrīz pietiek, lai apgūtu galvenās tūlīs tās dienas. Un krasas distance 566 metri. Un es to visu stāstu, tāpēc, ka jāpiepilda pauze, pirms un tuvojas varoņi no kopas pulsa efekts. Ritma apvienības pulsa efekts, tev viņi meditējot brauc. Brauc meditējot, fantastika finiš! Zēni, lieniet ārā no transa, finišējāt, vairs nav jāmeditē. Un ļoti, teiksim tā, burbuļaini turpina raidīt, Spin FM, viņš arī finišēs, bet tikmēr es pāris vizītkartes. Jā, Spin FM arī drīz finišēs, tas tā kā, nu, man uzreiz prātā nāk kinofilma Vēl kalpi, kur bija tās ēšanas sacensības, un tas barons ēd, un teica, ka man ar drīz būs tukšs, apmēram tā kaut kā. Bet šobrīd mēs uz skatos aicinām savu priekšnesumu mums rādīt Deju studiju, Studio X1, sagaidām Dallas un Kungi! I'm Miami.